un bija Covid. Un visas pasaules varas sadzina pilsētniekus dzīvot laukos. Arī mani Rīgas vara atzina dzīvot uz laukiem. Un tad es dzīvoju laukos un sapratu, ka te īsti lāgā nav ko darīt. Un tad es nolēmu uztaisīt šo burveklīgo siltumnīcu. Un tā kā mans kaimiņš Juris tirgo šīs te burveklīgās siltumnīcas, saucās laikam, nezinu, Namejs vai Namejs Plus vai nu kaut kāds riktīgi tautisks nosaukums. Viņam mājaslapa bija kaut kā siltumnīcas priekam un atpūtai vai kaut kas tāds feisītī. Nu lūk, es saku, kaimiņ, man vajag siltumnīcu ar, nu kāda, nu tur ir tā krutākā. Šitā ir 8 metri ar automātiski atvarošajiem logiem. Lūk, un ja uzsilst, atverās, atdziest, aizverās, vareni. Varbūt, ka vajadzēja vairāk tos logus ielikt, bet es izvēlējos divus, laikam 4 būtu īstākais variants. Nu, lūk, 8 metri, nu, un te arī durvīm tāds, tā kā vēdlodziņš attaisāms, var vēdināt. Tā kā jā, manuprāt, diezgan varena konstrukcija. Nu, nezinu, cik daudz gadus ies, bet lai tie baigās vētras neaizpūst, es tur sadzinu tādus iekšā no iekšpuses tādus metāla enkurus. Iekšā dziļumā šitien te iedzinu metru tādus stieņus zemē, kas viņi piespiež pie zemes, jo man likās, ka citādi nebūs labs rezultāts, kad aizpūtīs tas vējš baigais. Un skaties, kas mums te ir! Tātad kā jau jebkurā kārtīgā siltumnīcā mums te aug tomāti. Tomāti mums te ir dažādu veidu, tad apaļie klasiskie, tad ir šādi te, es pat nezinu, jocīgie kaut kādi, ja? Tad šitais izskatās kaut kāds slimīgs, bet nekas tomāti aug. Šitie, kā viņš tur, tomāti plūmes vai kā, šitādi būs vareni, ja? Vareni tomāti. Un šitos mēs nopirkām, nu tā teikt, tad te vēl kaut kādi mazāki būs. Trīs veidus nopirkām stādus. Paskaties, kāda izauga vareni, ja? Bet šitie ir Signes. Signe atdeva savējos stādus. Un šiten bērniņš, lūk šitie te, tie ir, ko bērniņš izaudzēja no sēkliņām. Sākumā izaudzēja palodzi, uz palodzes podiņā. To laikam sauc par piķēšanu, ka tur viņas izlasa. Un pēc tam jau, kad paaugās, tad izlasīja stādus un salika šeit, skaties, kur var redzēt dziļumā arī bērniņam tomāti kaut kādi jau ir sauguši. Nu, man skolā bija mājas darbs, ka ir jāizaudzē kaut kas, un es izvēlējos, ka es izaudzēšu tomātus, tad es puķu podā ieliku zemi, tad es iesēju tomātu sēklas un tad aplaistīju. Un beigās šitā te milzu tomāti izauga, ja? Jā. Nu, un ar tām sēklām, kad tu puķpodā tevi izauga, ko tālāk tu darīji? Nu, aplaist. Izaugumā ziņi tomātiņi, vai ne? Puķpodā. Un tālāk? Tad es viņus sadalīju un iesēju te. Iestādīju? Iestādīju. Vai ne? Un pasties, tuliņās ēdīsim tavējos tomātus, ja? Drīz jau, drīz, vai ne? Tad mums vēl ir gurķi, arī tanī audzētavā teicu, dod man visādus veidus, kas ir populārākie. Un tad te, redzi, garie gurķi mums te aug, ja? Un, zini, es domāju, kā jau kārtīgs laucinieks, tā jau taisīšu kaut kādu arī marinēšanu vai kaut ko tādu. Un tad te ir parastie Latvijas pumpainie, redzi, šādi, ja? Ar, nu, ko tur, redzi, kā aug vareni. Dažus jau nosmeķējām, nu gurķi kā gurķi. Un vēl mums te ir paprika, bet tā gan tā kaut kā neveselīgi izskatās. Nezinu, kā viņai jāizskatās, bet katrā ziņā veikalā izskatās savādāk. Bet nu, lūk, jā, un tie logi, ja, redzi, te tāds hidrauliska ierīce. Un tad, kad uzsilst, tagad gan nekāda beigā saule nav, bet, nu, loksi vaļā. Gan jau, kad tā siltumnīca zina, ko dara. Un attiecīgi, kā uzsilstā, loks atverās un vedināšana notiek. Un re, kur tur ir vēl viens loks. Nu, lūk. Nu, tāda varena siltumnīca. Jā.
šitien izrakām. Te bija tas dārs, bija vēl pilns ar visādiem akmeņiem, visu kaut ko. Izrakām, šitas ir šīferis, bet ne tas asbesta šīferis, bet bez asbesta. Paņēma fleksi, safleksēja, uztaisīja tādu šito, kā viņu sauc, lecektis, ja? Nu, lūk, tāds man, tā teikt, Covid siltumnīca. Nu, ko teiksi? Hot or not? Jā, es nezinu, ko lai šitiem tomātiem dara, ko viņiem tur neapēdīs, visus būs kaut kas jāmarinē vai kas, kaut kādas receptes noderētu. Varbūt, ja ir kāda gudra ideja, nezinu, tomāti želejā, ieraksta recepti komentārā, man varētu noderēt, ja māki kaut ko baigo tādu taisīt, ja? Nu, redz, un tad te pieskrūvēja tādu trosīti. Pieliku striķus, jo man teica, ka viņus vajagot šņorēt. Nu, domāju, gan, ja nebūtu piešņorēti, te jau te viss būtu sagāzies. Nu, tālāk. Jā, tā kā laukos mums te ir mega dārgs ūdens, varētu teikt, no krāna ūdens nāk apmēram tikpat dārgs kā pudeles veikalos. Tad es te strautiņā iemetu šādu te sūkni, šļauku aizvilku līdz siltumnīcai un attiecīgi tagad var laistīt ar elektrību, kas, protams, sanāk daudz lētāk. Pirms tam pirmajā mēnesī, ka laistīju, tur nezinu, gandrīz vai man liekas 50-nieks aizgāja ūdenī. Mega dārgs ūdens laukos. Nu tāds reports no siltumnīcas. Nu davai, nu tu pišķili juhu.